Vienīgās NATO militārās mācības Baltups sākās ar jūras desanta izsēdināšanu Kurzemes piekrastē. Lai gan Baltups balstīts uz jūras operācijām, tajās svarīgi ir trenēt sadarbību starp visiem spēku veidiem. To izsaka arī mācību galvenais uzdevums. Demonstrēt spēju reaģēt uz jebkura veida apdraudējumu. Tāpēc pēc izcelšanās krastā mācības turpinās uz zemes Mežainas poligonā, bijušajā padomju armijas pilsētiņā pie Skrundas. Šeit notiek viena no tādām tā kā izšķirošajām kaujām, kauja apbūvētā vietā. Tad mēs varam redzēt visu spektru operācijas. Leģenda šai mācību sadaļai – daudz stāvu ēkas ir ieņēmis ienaidnieks un uzdevumu ietvaros tās ir jāatbrīvo. Zaļā zīme logā nozīmē, ka telpas ir iztīrītas. Daudz telpu, apakšā pagrabi, vēl ir jumti, 360 grādu piekļuvi, ir grūti kontrolēt to visu. Mēs daram labāko, lai trenētos soli pa solim. Šīs ir lielas mājas un ir daudz grūtāk tās iztīrīt. Ir vairāk elementi, kas tiek trenēti šajā gadījumā. Tā ir plānošana, tā ir pietuvošanās, ir šis māņu manevrs, ir šis dūma aizsegs, ir obligāti jāidentificē šie iekļūšanas punkti. Darbs, kas jātrenē gadu no gada, ir starpvalstu sadarbība. Tā jānoslīpē līdz izcilībai, lai visi spētu saprasties no pusvārda. Baltups piedalās karavīri no 20 valstīm. Šeit Mežainas poligonā mācību uzdevumus izpilda Latvijas, ASV un Spānijas karavīri. Piemēram, te brīvākā brīdī amerikāņi spāņiem demonstrē pirmās palīdzības sniegšanu. Arī ēku ieņemšana notiek jauktā sastāvā, jo neatkarīgi no sarunas valodas, komandas un darbības principi visiem jāsaprot vienādi. Daudzas valstis savādākas komandas sistēmas, visus viņus dabūt kopā vienā orķestrī, tas ir smagākais darbs. Vienmēr ir bijis, vienmēr būs, un tāpēc tas tiek regulāri trenēts, un to ir jādara katru gadu. Karavīru skaits, kam šajā mācību uzdevumā jāieņem ēkas, pārsniedz 500. Nākamais solis – šiem karavīriem pievienojas arī atbalsts no gaisa. Baltups mācībās kopumā piedalās 85 gaisa kuģi, vairāk nekā 50 kuģi un aptuveni 9000 karavīru. Mācības notiek gan Kurzemē, gan Ādažu militārajā bāzē. Tās noslēgsies 20. jūnijā. Zandozo Baloda Kaspars Markus, Latvijas televīzija.